kaut ko ļoti tādu lēnu un mierīgu, ko sauc par liekām sapulsēm. Bet tas būs pilnīgā improvizācija, un mēs neesam mēģinājuši, mēs neko. Vispār, Santa īstenībā paču aranžēja nezinēja, nu, kas mums tur būs, kas tur nebūs, bet, bet ļoti interesanti. Nu, nu aiz, kā būs, tā būs. Thank you.
Jā, un